Skanīga un vēsturiski nozīmīga diena pavadīta Madonas pusē, kur bērnu aizsardzības dienā uz Latvijas skolu koru sadziedāšanos pulcējās vairāk kā 860 koru un pūtēju orķestru dalībnieku. Dziesmu dienas mēs rīkojam pēc 10. Skolu jaunatnes dziesmu svētkiem, kas bija nākošajā gadā, nu tāds tā kā pēc dziesmu svētku. Mazlietiņ tā kā apsīkums liekās, nu ko lai dara, nekā nav, nekādu pasākumu nav. Tad tā kā izdomāju, ka varētu būt šāda te dziesmu diena, lai kuriem vienkārši ir koncerts, lai ir iespēja dziedāt, lai ir motivācija. Pieci novadi apvienojāmies un kopā tika skolēni dziedāja Cesvainē, Ērļos, Varakļānos, Lubānā un ir pienācis gads pēc Latvijas skolēnu dziesmu deju svētkiem un mēs esam šeit Madonā. Un kā reiz sakrīt arī visi šie vēsturiskie notikumi. Kā vēstu arhīva materiāli, pirmie latviešu skolēnu koru svētki pirms 150 gadiem notikuši tieši šajā vietā. Tolaik Lazdonas draudzes mācītājs Rudolfs Guleke kopā ar Kārli Petersonu sarīkoja bērnu svētkus, kuros piedalījās visas piecas draudzes skolas ar 200 skolēniem. Arī šoreiz, kā senatnē, dziesmu diena iesākās ar svētbrīdi Lazdonas Luterāņu baznīcā, bet turpinājās Lazdonas mācītāju muižā. Tālāk skolēni devās tieši tāpatās kā pirms 150 gadiem uz mācītāju muižu. Ja pirms 150 gadiem tur notika spēles rotaļas, tad šobrīd arī tur ir kopā ar Valmieras aktīvā turisma centru. Eži dažādas ārā aktivitātes. Mums šeit ir šobrīd četras tādas aktīvākas aktivitātes. Ir arī, tur mums būs, teiksim, ar karodziņu aiziet stafete. Tur ir ļoti jautri, tur mums ir tāda milzīga muce, kurā uzdevums ir iebļaut, un tad mēs mēram, cik skaļi viņi spēja iebļaut. Un tur ir speciālās polzās jābļaut. Tā kā mums vispār tāda nav joka lieta šitais pasākums. Jā! Ir karsti, bet ir, es domāju, ļoti jautri un ir forši tas, ka mums nav tikai tīri mēģinājumi, bet mēs varam arī izkustēties. Varbūt, man liekas, šis ļoti vairo koru vienotību, koru tā kā saliedētību. Bērni ir ļoti atsaucīgi, ir pat kas uzdzied, ļoti patīkam, tā kā var redzēt, ka bērniem patīk tas viss, ko viņi dara. Prieks liels! Savukārt koru diriģente tikmēr pulcējās leģendārā vispārējo dziesmu svētku virsdiriģente Haralda Meģņa mājās Praulienas pagasta dzinteros, kur pateicoties Ineses Mailītes uzņēmībai un padziļinātajam izpētes darbam, tika atklāta izstāde pirmā skolēnu dziesmu diena un tās nozīme Latvijas izglītības un kultūras kontekstā. Šie savāktie materiāli 30 mēnešu garumā, ko es esmu rakusi, vākusi un šeit ir viņi ir izstādīti un katrs var apskatīties un katrs var iedziļināties šajos visos stāstos un fotogrāfijās un, protams, durvis ir atvērtas dzintaros un mēs varam katrs nākt un ņemt savu dalību un uzzināt tiešām ļoti jaunas lietas. Kā stāsta Inese Mailīte, īstenojot šī brīža ieceri 2022. Gadā, Haralda Meģņa mājās būs izveidota vērienīga ekspozīcija diriģenta piemiņai. Savukārt staļos stāstu ekspozīcija par skolēnu dziesmu svētkiem. Taču līdz tam esam aicināti ielūkoties vēsturē un celt saulītē šos aizmirstos vai vienkārši nenovērtētos faktus, kuri nav atrodami pat nevienā mācību grāmatā. Daudz kā trūkst mācību grāmatās, un es domāju, ka mums ir pienācis laiks uz Latvijas simtgadi, ja pošoties Latvijas simtgadi, sākt uzrakstīt jaunu dziesmu svētku vēsturi. Dziesmu diena turpinājās ar piemiņas brīdi Vistiņlējas kapos, godinot kora un simfoniskā orķestra diriģenta Arta Kumsāra nozīmīgo devumu latviešu tautai. Pēc tam Lazdonas mācītāja muižā tika ieskandināts mākslinieka Ivara Mailīša darinātais 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku vides objekts Latvijas skan. Savukārt vakarā Madonas centrālais saiet laukums pārtapa skanīgā dziesmu svētku estrādē. Prieks, ka ir sabraukuši tik daudz bērni, prieks, ka viņiem patīk dziedāt tautas dziesmas un mēģināsim tās tautas dziesmas iedzīvināt jaunās skaņās, jaunā attieksmē varbūt, lai viņas ir laicīgākas, varbūt modernākas, lai viņas dzīvo starp mums visu laiku un lai bērni prot priecāties par vienkāršām, skaistām lietām. Dziesmu diena Madonā noslēdzās ar dančiem folgrupas Rikši pavadībā.